Kāda ir mediju vide un mediju pratība Latgalē? To Rēzeknē skaidroja 50 studenti no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas un Vācijas. Topošie speciālisti pētīja ne tikai viltusziņu fenomenu, bet arī Latgales iedzīvotāju attieksmi pret Eiropu un latgaliešu valodu medijos. Turpina Daudzkom TV. DAAD, Vācu akadēmiskās apmaiņas centrs, nu pat organizējis semināru Latvijas, Lietuvas, Igaunijas un Vācijas valstu studentiem, kuru studiju virziens ir saistīts ar valodniecību un mēdījiem, lai noskaidrotu Latgales reģiona specifiku mēdīju vides un to lietojuma, kā arī translācijas valodu kontekstā. Mēs domājam par to un diskutējam par to, ko nozīmē Eiropa, ko nozīmē Eiropa cilvēkiem šeit Latgalē, un mēs runājam arī par mēdījām un gribam drusku vairāk saprast, kas ir fake news. Bet mums ir tas mērķis saprast arī vairāk, ja, kas notika reģionos. Ja. Tas ir taču ļoti interesanti un tas ir acīm redzams, ka reģions, kā Latgale ļoti atšķiras no Rīgas. Pašiem semināra dalībniekiem vislielākais atklājums bijis latgaliešu valoda, un pārsteigumu sagādājas tas, ka tā praktiski nav dzirdama Latvijas mediju vidē. Man būtu liels prieks, ja būtu daudz vairāk latgaliešu valodā medijās. Ja? Manuprāt, tā ir reģionāla valoda, un, protams, reģionālam valodam arī ir tiesības būt medijās, gan reģionā, gan, protams, arī nacionālā televīzijā vai rādijā. Piemēram, kad es mācījos Vācijā, Lejassaksijā, viņiem ir savs valodas paveids, un tajā ir rādio, TV šovi. Tiek rakstītas grāmatas, un bērniem tajā valodā tiek lasītas pasakas. Bet ja jums ir atsevišķa valoda, jums tajā noteikti jābūt arī mēdījiem. Priekš manis tas nozīmē savas kultūras un valodas izpausmi, un mēdīji ir vissvarīgākā tā daļa. Noteikti sabiedrībā plašāk ir jābūt, un ne tikai šeit Latgalē, bet arī vispār Latvijas kontekstā. Latviešu valoda ir radusies daļai no latgaliešu valodas. Tā kā pirmsākumi līdz ar to mums ir nevis tikai to tā kā marketinga triku jāuztver, tā kā mēs varam kaut ko reklamēt, jo latgaliski rakstīts, bet arī savu tā kā mantojumu apzināt. Jautājums par latgaliešu valodas pieejamību un tās klātbūtnes nepieciešamību nacionālajos mēdījos ir bijis ļoti plaši diskutēts arī pagājušā gada Latgales kongresa simtgades pasākumā, kura rezolūcijā tika iestrādāts punkts par nepieciešamību paredzēt valsts sabiedriskajā pasūtījumā 10% satura veidošanai latgaliešu valodā. Turpināt virzīt šo jautājumu apņēmušies arī 13. Saimā no Latgales ievēlētie deputāti. Evika Muiznece, Aleksandrs Stavsks, Pāvils Galers, Dotkom televīzija.